enduro sportists gatavojās Eiropas čempionātam enduro, kas notiks jūlija beigās, 27., 28., 29. jūlijā, Ogrē un Ikšķilē. Tātad atklāšana būs Ogrē pie Leduskā halles 27. datumā. Nu, un sacensības ies sestdien un svētdien, no, sākot no 2009. rītā. Tiesības organizēt Eiropas čempionātu nav vienkārši iegūt, jo šī cīņa jau bija pirms šo sacensību organizēšanu 14 valstu starpā. Tajā skaitā ar ļoti spēcīgām valstīm mēs konkurējām. Tā bija Zviedrija, Vācija, Somija. Un tie bija pēdējie pretendenti, palikām mēs četri. Bet rezultātā tomēr mēs šo cīņu uzvarējām un mēs jau vienu uzvaru esam gūši šīm sacensībām. Būs smilšains process tests, ja, ar tramplīniem un nedaudz līkumots mešs. Būs tie, kas pagājušajā gadu piedalījās, zina, kā mēs saucam par iepu paklājiņš. Ja, un būs tas, kas pagājušajā gadu nebija, būs dolomīta karjera. Pārbraucienos būs ir smilšains, meža stigas, nu, būs arī šur tur. Nu, tā kā pašreiz ir vietā mitrs, nu, mēģināsim apsakot tā, lai neiet pa tām mitrējām vietām, bet nu, kaut kur kāda peļķīte noteikti būs. Nu, četriem posmiem, divi notiek Baltijā, viens Latvijā. Nu, pēdējā reize bija 2008. gadā, nu, cik zināms, visiem ļoti patikās un arī, kad bija pirmajā posmā Itālijā, ļoti daudz nāca klāt vācieši, holandieši un daudz citu tautu pārstāvties, ka obligāti brauksim un ka pie jums bija baigi forši un esam dzirdējuši labas nostāstus. Interesi ir liela un es domāju, ka Latvijai tas ir gods, ka nu, notiek, tieksim, nu, enduro Eiropas čempionāta posma. Atceros, kad braucu 8. gadā Vidržos un bija ceļa malā tas karjeras tests, nu, es braucu pa ceļu un skatos, kā būtu tik daudz cilvēku un mašīnas, nekad mūžā tik daudz neredzēt enduro. Nu, es domāju, ka būs svēta, galvenais, teiksim, piesrādāt, apziņot līdzjutējus un skatītājus, lai zinu, kur ir testi interesantākās vietas, un es domāju, ka tu būs daudz atbalstītāji. Es mēģinu atrast tās grūtākās vietas. Mājās esmu sabūvējis tur visādus šķēršus, baļķus, jostas augstumā mēģinu kaut ko. Parasti nu, pieredze Eiropas braucienos nav tā pārā. Es esmu pagājušo reizi, kad Latvijā biju. Pirmo reizi piedalījos un tagad būs otrā reize. Enduro te ir vislielākie svēti, kas var būt motosportā. Mums, mēs esam jau populāri to, ka mums ir MX1 motokrosā arī jau regulāri, var teikt, notiek. Un šitā otrā reize Eiropas posmas enduro. Tas liecina par to, ka mums uzticās. Un acīm redzot saprotu, ka arī mums enduro ir svarīgs. Un pat cik tu pārsvarēji no siltām zemēm, tur Francijas, Itālijas, kaut kas no Čehijas, viņi tā pieraduši vairāk pie tādām cietām trasēm. Un es domāju, ka daudziem vienkārši nav tās pieredzes braukt pa mūsu purviem un pa tādām mīkstām vietām. Nu, tiksim, latviešu enduristi zina, ka nedrīkst braukt vienreiz tie pašā spūrē iekšā, ka tu var palikt. Tie varētu nezināt. Tā kā jā, es domāju, ka tās mīkstās un purvainās vietas būs priekšrocība. Sacensībām pieteikušies ir 152 braucēji no Eiropas dažādām valstīm. Nu, un kopumā startēs ap 200 braucēji no 18 valstīm. Notiks ne tikai Eiropas čempionāte, trešais posms, bet notiks arī Baltijas čempionāts, kurā ņems dalību arī lietuvieši, igauņi un tātad skandināvi valstis, respektīvi Somija, Zviedrija. Es ieteiktu atbraukt un paskatīties un varbūt kādam paprasīt padomu, ko kur labāk redzēt, jo ja pirmo reizi vienkārši ieraukt motociklus pa mežu braukādām, es nevaru īsti saprast to specifiku. Bet, ka iedziļinās tajā visā, kur kādā veidā var vinnēt un kā var apsteigt savus pretiniekus vai testos vai pārbraucienos. Jā, tas ir motom tās maratons, un tur jāizreitina divu dienu garumā, gan tehnisks resursi, gan spēks un tā. Ka jums vairāk uzzina par to sporta veidu, viņš ir gan interesants. Tiekamies Ogrē 28. 29. jūlijā Eiropas čempionātā. Enduro!